Apmēram 30 gadu kopš ASV Mičiganas Nacionālā gvardija izveidoja ciešas attiecības ar Latviju, palīdzot mūsu valstī pēc neatkarības atgūšanas attīstīt nacionālos bruņotos spēkus, it īpaši zemes sardzi. Šīs attiecības lielā mērā izveidojušās pateicoties Mičiganā dzīvojošajiem emigrācijas latviešiem. Šajās dienās Latvijā uzturas ASV Mičiganas Nacionālās gvardas komandieris ģenerālmajors Pols Rodžers, kurš piedalīsies 4. Maija parādē Alūksnē. Ar viņu tikās Ina Strāstiņa, vaicājot, kā vērtē šo daudzo gadu sadarbību. Tās ir bijušas ilgas un ļoti auglīgas attiecības, kurās tik daudz kas ir sasniegts un tās ir norisinājušās gandrīz visā manas profesionālās karjeras laikā. Vairāk paaudžu līderi strādājuši kopā, veidojuši cieši saiknes un pat draudzību, un tas tiešām ir veidojuši attiecību pamatu. Pēdējos 4 gados vienklopšu vada Mičiganas Nacionālā gvārda ir bijuši patiešām nozīmīgi sasniegumi. Piemēram, ir iegādāta UH-60 helikopteri, kā mēs to saucam Black Hawk, certificēta lielvārdas lidosta. Tas bija milzīgs sasniegums. Mēs tiešām uzteicām Latviju par tā īstenošanu. Un tas viss ir tik daudz atvērs durvis daudzām citām NATO valstīm un ASV spēkiem, kas brauc uz Latviju, trenē karavīrus un strādā ar Latvijas bruņotajiem spēkiem. Tāpat visu šos gadus Latvija ir piedalījusies misijā Afganistānā, kur, diemžēl, divi Latvijas karavīri ir gājuši bojā, un šī ziedošanās vēl vairāk nostiprina saikni starp Latviju un Mičiganu. Tad jūs katru gadu redzat, kā Latvijas bruņoties spēki arvien vairāk aug un attīstās. Pilnīgi noteikti, un jūs bruņotās spēkus daudz vērtē ļoti augstu. Jūs esat gribēti partneri un ne tikai Mičiganai un citiem ASV aktīvā dienas spēkiem. Un mēs ļoti daudz mācāmies no Latvijas bruņotajiem spēkiem un strādājot ar zemes sardzi. Šīs attiecības un draudzība veido gatavību aizstāvēt savu zemi, drošību visai nācijai un NATO aliansai kopumā. Vai Krievijas saktais karš Ukrainā ir ko mainījis Mičiganas un Latvijas attiecībās karavīra apmācībā? Es negribētu sacīt, padarīs tās nopietnākas, bet tomēr kaut kādā veidā mainījis. Krievijas karš Ukrainā pilnīgi noteikti rada steidzamības izjūtu, bet mūsu attiecības ir tik dziļas un spēcīgas, ka pat bez kara mēs esam profesionāļi un uztveram mūsu pienākumus ļoti nopietni. Gan mēs, gan Latvijas puses saprotam, ka trenējamies, lai būtu spējīgi aizstāvēt savu tēvzemi, tad, kad vien tas būs vajadzīgs. Un tas ir ne tikai nopietni un svarīgi jebkuros laikos, bet mums katram ir ļoti personiski. Tad, kad redzam, ko tādu kā karu Ukrainā, tas vēlreiz izceļ to, kādēļ mūsu partnerība ir tik svarīga. Jau gadiem Latvija ir bijusi viena no neatlaidīgākajām balsīm brīdinot Eiro, brīdinot ASV par Krievijas agresiju. Un tad, kad redzam to, kas notiek Ukrainā, saprotam, cik pareizi Latvijas vadība šajā ziņā ir bijusi. Alūksnē. 4. Maijā jūs būsiet Alūksnē militārajā parādē. Tas mums ir īpašs laiks. Kā jūs to izjūtat? Tas ir gods un liela privilēģija piedalīties jūsu neatkarības atjaunošanas svinībās. Mūsu neatkarības diena ir 4. jūlijā, līdz ar to arī šeit mums ir zināma līdzība. Taču iespēja būt šeit un būt kopā ar jums, maniem draugiem un partneriem šajos svētkos, man patiešām nozīmē ļoti daudz, un es tiešām baudīšu katru minūti.